1. septembrī Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas audzēkņi un Staņislava Broka mūzikas vidusskolas audzēkņi saņēma apsveikumus no Latvijas kultūras ministra Naura Puntuļa. Otrdien viņš apmeklēja Daugavpili ar iepazīšanās vizīti un ļoti augstu novērtēja izglītības iestāžu darbu, kas gatavo diplomētus mūziķus, modeļus, māksliniekus, kuri šodien realizē vērienīgus daudzmiljonu projektus infrastruktūras uzlabošanai. Ja mēs uzskatām, ka kultūra ir mūsu valsts pastāvēšanas jēga, tad viesojoties gan Liepājā, gan šīnī īsajā mirklī jau Daugavpilī, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mūsu valsts ir drošās rokās. Es esmu pilnīgi pārliecināts par nākotni, jo, manuprāt, nav neviena, kurš nevēlētos mācīties vai studēt, ja tik izcilās ēkās. Un ja mēs atgriežamies pie tā, ka cik tas ļoti ir svarīgi mums kā valstī, tad es esmu drošs, es patiešām jūtos drošs. Šobrīd Saules skola īsteno Eiropas projektu, kura ietvaros mācību iestādes rīcībā būs mūsdienīgi jauni mācību korpusi. Savukārt Daugavpils mūzikas vidusskola īsteno izglītības iestādēs ēkas renovācijas projektu, bet kapitālais remonts nepieciešams arī skolas iekšējajās telpās, bet finansējumu šo darbu veikšanai pagaidām nav. Tomēr svētku dienā par to runāt ar ministru skolas direktors nevēlējās. Zināšanu dienā gribas runāt par nākotnes plāniem, norāda Aivars Broks. Pie mums kultūras ministrs nav bijis gadus 40, laikam pie mums 1. septembrī. Tāpēc es domāju, tas ir pats svarīgākais. Par ko tālāk runāsim, es domāju, ka es personīgi netik daudz gribu runāt par kaut kādām skolas lietām, bet vispār par Daugavpili, par kultūrvidi, par atbalstu šajā kultūrvides veidošanā. Un, protams, par mūzikas arī dzīvi un par kaut kādiem lieliem kolektīviem, par koncertzāles celtniecību, kuru mums par Eiropas kultūras galvaspilsētas iespējamo virzību Daugavpilī. Tā, ka galvenais ir tas tāds principiāli tāds politisks tāds kontakts, ka mēs viens otru redzam, dzirdam, saprotam. Jauna izglītības reforma ir vēl viens diskusijas jautājums. Neskatoties uz to, ka Daugavpils mūzikas vidusskola atrodas kultūras ministrijas pilnīgā pārziņā, pārmaiņu mācību procesā tās nenovērš. Bet es to noteikti nesauktu par reformu. Jau pirms gada stājoties amatā, es aicināju pie sarunu galda pārstāvis no visām mūzikas un mākslas skolām un mēs visi vienojamies, ka ir lietas, kuras būtu uzlabojamas. Mēs tiešām to nevēlamies saukt skaļā biedējošā vārdā kā reforma, bet mēs to saukt par tādiem strukturāliem uzlabojumiem. Un tas mans pamatprincips bija šinī veidojot šos uzlabojumus mācību programmās un saturā, neveidot tos ierēķņu kabinetos, bet veidot tiešām kopā ar tiem cilvēkiem, kuri ikdienas strādā skolā. Ministrs uzsvēra, ka aktīvi piedalījušies šajā procesā ir tieši daugavpilieši, un tieši tāpēc 1. septembrī Nauris Puntulis ieradās Daugavpilī.